Mūsu uzņēmums Omniscriptum ir salīdzinoši daudz ārzemju darbinieku uzņēmums. Mums ir svarīgi, teiksim, svešvalodas zināšanas, spāņu, portugāļu, franču valodas, kas Latvijas tirgū ir diezgan grūti atrast labus kandidātus šīm valodas zināšanām. Es aicinātu arī citus uzņēmējus nebaidīties un savā komandā uzņemt cilvēkus no ārvalstīm, jo ir daudz dažādas sfēras, kur viņa zināšanas var noderēt. Un galvenā būtu tā viņa profesionālā vērtība, profesionālais pienesums.